Re, viss ēters ir te! Valsts prezidents vakar intervijā mūsu raidījumam atzina, ka daudzās nozarēs arī veselības aprūpē. Nākamās valdības ministriem ir jābūt gataviem pieņemt nepopulārus lēmumus, bet nozares sakārtošanai ļoti vajadzīgus. Vai tādus paliekot amatā būtu gatavs pieņemt Gunts Bilevičs? Jautāsim viņam pašam, ministrs mums pievienojas studijā. Labrīt! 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 Ja jūs uzrunātu, vai būtu gatavs turpināt pildīt veselības ministra pienākumus? Jā, es būtu gatavs turpināt. Un tādā gadījumā runāsim arī par ļoti nākamajiem konkrētiem jautājumiem, ja jūs atbildi bija tik konkrēta, kur būtu jāņem līdzekļi veselības apdrošināšanas sistēmas ieviešanai? Apmēram mūsu veselības nozares budžets ir apmēram 800 miljonu eiro. Ārstniecībai aiziet 500 miljoni, cilvēki tikpat piemaksā no kabatas. Būtu maldīgi domāt, ka šie 2 vai 3% no sociālajām iemaksām, kas mūs sastādītu nedaudz vairāk, varbūt kā virs 100 miljoniem eiro papildus, ka tie aizstātu to visu pārējo naudu, ko cilvēki piemaksā no kabatas. Tā nevarētu būt. Tā būtu maldīgi domāt. Un tas nozīmē, ka ja valsts garantētu obligāti garantētu noteiktu pakalpojumu grozu, visiem cilvēkiem, arī tiem, kas šobrīd viņu nesaņem, tāpēc, ka nevar atļauties līdzmaksājumus, tad daudz kas cits, ko šobrīd valsts apmaksā, nāk tos samaksāt no kabatas. Un ir absolūti skaidrs, ka bez regulārām strādājošo iemaksām obligāto veselības apdrošināšanas sistēmu uzbūvēt nevarētu. Un nedrīkstētu taču arī tā būt. Piemēram, paņemsim par piemēru valsts kompensējumos medikamentus, kuros ir līdzmaksājumi. Un recepšu zāles, kuras jāpērk no savas kabatas. Stādieties priekšā, kas tad būtu, ka jūs katru mēnesi maksājat, valsts maksā, un jūs aizējat uz aptieku, un tur jums vēl jāpiemaksā. Arī tā nevarētu būt. Tātad obligātā apdrošināšanas sistēma, viņa prasītu regulāras iemaksas. Tātad no tiem, kuri, tas būtu neizbēgami, jā. Cik strādājošiem? Diskusija ir par to, varētu būt, vai tā kā Vācijā pusi maksātu darbinieks un pusi darba devējs, lai un iespējams, bet šai diskusijai jābūt visā sabiedrībā. Nevar vienkārši izstrādāt modeli un nākt vienā dienā ar viņu klajā, tam būtu milzīga pretestība. Jebkurā gadījumā šādi lēmumi būs ļoti nepopulāri, Un viņi ir jāmāk pasniegt sabiedrība izskaidrot, un pēc tam viņus ieviest dzīvē. Veselības apdrošināšanu līdzinājā premjera Lemdota Straujuma cerēja ieviest jauno 2017. Gada. Jūs tikko arī atzināt, ka tas būtu nepopulārs lēmums, bet vai jūs tātad esat gatavs virzīt šo nepopulāro lēmumu par to, ka ceļam nodokļus, lai būtu obligātā veselības apdrošināšana? Es esmu gatavs virzīt nepieciešamās reformas, arī nepopulāras veselības aprūpas jomā. Jo es nedzīvoju no reitingiem. Tas, kas noteikti iedzīvotājs visvairāk uztrauc, ja mēs maksājam jaunu nodokli, vai mēs varam būt pilnīgi droši, ka tajā brīdī, kad man vajadzēs, es aiziešu slimnīcu, man nebūs jāgaida 3 mēneši pieņemšanā pie speciālista, un es saņemšu to palīdzību, kas man vajadzīga, un man nebūs par to vēl jāpiemaksā. Situācija būtiski uzlabosies, bet ir jāsaprot, ka ja atsevišķas rindas ir tāpēc, ka mums trūkst speciālistu, tad arī šī lieta ir jārisina papildus. Ar šo lietu mēs arī nodarbojamies. Mēs pirmo reizi esam sākuši plānot rezidentus 2 gadu periodā. Mēs plānojam ministra kabineta līmenī, tas arī ļoti nepopulārs lēmums, tam arī milzīga pretestība, to, ka ja jaunais ārsts grib tālāk mācīties valsts apmaksātā rezidentūrā, tad viņam būs atstrādāt noteiktu gadu skaitu tajā veselības aprūpas iestādē, kurā valsts liks. Tie visi ir nepieciešami lēmumi, bet viņi ir ļoti nepopulāri. Kurus vēl uzskatāt par ļoti svarīgiem lēmumiem, kas jāpieņem tuvākajā nākotnē? Mums ir izveidojusies situācija, ka atsevišķās specialitātēs mums vairāk gandrīz nav ārstu, kas ir mieru strādāt par to samaksu, kuru var atļauties viņam maksāt valsts vai pašvaldības slimnīcās. Mums ir milzīgas problēmas ar ginekologiem. Un ir
jaunie ginekologi, kas mācās rezidentūrā, viņi, kā profesora Rezeberga man stāstīja, mūkā ārā no operācijas zāliem un saka, ka man nekad nevajadzēs operēt. Es taisīšu biznesu ar mākslīgu apaugļošanu vai grūtnieču aprūpi. Un viens no nepopulāriem lēmumiem, kas ļoti būtu nepieciešams, ka tajās specialitātēs, kurās trūkst ārstu slimnīcās, šo specialitāšu ārstiem, kas strādā privāti, vai viņiem nāksies noteiktu dežūru skaitu mēnesī strādāt slimnīcā. Skaidrs. Vēl viens būtisks jautājums. Kā šobrīd veicas ar Jūsos tas neizraisīja nekādu sašutumu. Nu, bet tas taču ir jo tas jānodrošina iedzīvotājiem. Tas mūsu cilvēkiem ir nepieciešams. Mums ir jāpadara darbs laukos ģimenes ārstiem finansiāli pievilcīgs. Pretējā gadījumā primārā veselības aprūpe nebūs laukos pieejama. Un tie ir būtiski lēmumi sistēmas sakārtošanas virzienā un taisni cilvēku resursu pieejamība visur. Arī Rīgā, dzemdību namā Rīgā, man dzemdību nama vadītāja, cienījumā Kreisbergs kundze, saka, ka iet projām ginekologs, jauns, talantīgs, saka, bet vairāk nevar ģimeni pabarot un nav kas strādā. Nē, tas, ka ārsti ir pelnījuši adekvātu atalgojumu, man liekas, par to nevienam nav nekāda iebilduma. Par to tiešām nevienam nav nekādu iebildumu, bet būtu maldīgi domāt, ka var veselības aprūpes jomā visu sakārtot tā kā elektrības slēdz ieslēdzot no tumsas pēkšņi iestāsies gaisma. Ir apzināti jāiet pret straumi, jākāpja kalnā, lai cik grūti tas nebūtu. Iesiet pret straumi. Nešaubīgi. Vēl noteikti jājautā, kā soks šobrīd ar iniciatīvu veicināt paralēlo zāļu importu? Es par šo regulāri neinteresējos. Es zinu, ka tikmēr, kamēr Adovičas kundze bija zāļu valsts aģentūras vadītāja, paralēlā importējumās zāles, viņu reģistrācija tika bremzēta. Uz viņu reģistrāciju bija nozīmēts tikai viens darbinieks, un izveidojās tāda situācija, profesora Leidnieca brīdināja, ka divi asinsvēža preparāti Latvijā nebūs vispār. Paralēli importētāji gatavi ievest, bet neizskata licences zāļu valsts aģentūrā. Bet tā kā ar visādiem apzinātiem veidiem iespējamiem tika bremzēta paralēla importa ienākšana, bet tagad Adovičas kundze vairāk nav savā matā. Tagad ir jauna vadība, tagad iestāsies pilnīgi citi laiki. Uz nākošo kabineta sēdi aizies ministra kabineta noteikumi zāļu valsts aģentūras cenrādes. Patentbrīvajiem medikamentiem ir paredzēts reģistrācijas maksas samazināt 10 reizes. Un Latvijā ienāks kvalitatīvas Eiropas Savienībā ražotas zāles. Mūsu tirgus ir mazs, būs konkurence starp medikamentiem. Līdz šim šie patentbrīvie medikamenti Latvijā gadā tika reģistrēti nedaudz virs 20 gadā. Vai saskarties joprojām ar kādu politisko pretestību? Jūs iepriekš paudāt arī mūsu studijā, ka izjūtat arī koalīcijas partneru vidū nevisai aicinošu attieksmi ievies šīs pārmaiņas? Ziniet, ir tā, ka uz katru konkrēto brīdi, un tas brīdis ir ministra kabinetā, kad attiecīgais normatīvais akts nāk apspriešanā, tad ir vai nu atbalsts vai pretestība, bet tad, kad tas ir beidzies, politiķi atkal dzīvo savstarpēji draudzīgi. Es gribu teikt, ka kopš tā brīža, kad ir man pielaidē, visāda veida pretestība ir desmitiem reižu mazinājusies. Vēl viens būtisks jautājums. Ziņās arī esam stāstījuši, nākamgad tiks palielināts atalgojums medicīnas nozarē strādājošajiem vidēji par 7%. Ģimenes ārstiem. Medmāsām. Kas notiek ar ģimenes ārstiem? Es pateikšu par medmāsām. Tā ir ļoti, ļoti svarīga ziņa, jo tas skar apmēram 7000 medmāsu. Medmāsām tiks palielinātas darba algas no 9 līdz 10%. Un attiecībā par ģimenes ārstiem šie 10 miljoni nav domāti, lai palielinātu darba algas ģimenes ārstiem. Nevis ļaunā veselības ministrija tā lēma, bet labā Saima. Saima atsevišķā budžeta likuma pantā ierakstīja, ka šie 10 miljoni ir domāti mediķu algu palielinājumam valsts un pašvaldības veselības aprūpes iestādēs. Un ģimenes ārstiem mums balstoties uz lauku ģimenes ārstu asociācijas ierosinājumu bija iecere palielināt atalgojumu
un šis atalgojums būtu palielinājies ģimenes, uz katru ģimenes ārstu praksi 286 eiro mēnesī, bet cieminījāmā Veides kundze visu ģimenes ārstu vārdā to noraidīja. Mēs bijām iecerējuši paņemt šo naudu no nevajadzīgām analīzēm. Un neviens pacients no tā neciestu, bet Veides kundze viņa grib taisīt politiku. Un tagad viņa labprāt gribētu 84 eiro, 10% kāpumu no vidējās ārsta algas, bet viņa visu ģimenes ārstu vārdu atteicās no 286 eiro mēnesī. Kāda bija viņas motivācija? Veidot politiku, kā es to domāju? Viņa ir asociācijas vadītājs, ja kuras ir politiķis, viņš taisa politiku. Tas ir absolūti skaidrs. Un Veides kundze, viņa taisa politiku, viņa māk taisīt politiku, viņa piebiedrojoties savu laiku arotbiedrībai Kerakunga nogāza Circiņas kundze, savu partijas biedrini. Tā kā Veides kundze māk taisīt politiku. Jūs prāt, kāds ietekmēs ģimenes ārstus? Kas? Tas, ka viņiem netiek palielināts finansējums. Ziniet, tas nozīmē ģimenes ārstiem to, ka lai arī nebūs labāk, nebūs arī sliktāk. Un ģimenes ārstiem ir jāpalielina finansējums, tā būs viena no manām prioritātēm, jo ģimenes ārsti ir vistuvāk cilvēkiem. Mums ir jāiegūst veselības aprūpas budžetā papildus nauda, ģimenes ārstiem papildus obligāti. Es to arī panākšu. Starp citu, ar ko jūs saistāt to, ka līdz ar jūsu pielaides saņemšanu ir mazinājusies pretestība pret jūsu iniciatīvā? Redziet, tā negatīvais, tātad Straujumas kundze, saprotiet, veselības ministram vispār nevajag pielaidi. Bet ja veselības ministrs ir ļoti nepopulārs, jā, un par viņu nemitīgi kaut kas negatīvs parādās, tad nobrieda tāda situācija, ka ja nebūs pielaides, tad man būs jādemisionē. Bet man iedeva pielaidi. Un pavisam īsi sarunas noslēgumā, kāpēc no amata atkāpās Stradiņas slimnīcas valdes locekle Anda Čakša? Es vakar biju uzaicinājis visu bērnu slimnīcas valdi uz sarunu, ņemot vērā to, ka bērnu slimnīcai mēs palielinām finansējumu. Esošais finansējums paliek, plus ir iedots papildus finansējums valsts galvoto kredīto atmaksai šogad, kā arī nākamajiem trijiem gadiem, ja tas ir zināms. Bērnu slimnīcai no šiem 10 miljoniem algas palielinājumam tiek 650 tūkstoši. Un es spraudu uzdevumu valdē 3 mēnešu laikā panākt situāciju, kad tiek likvidētas rindas. Un, jo nav pareizi, ka viens un tas pats ārsts pieņem bērnu slimnīcā un ierobežotu laiku un pāri ielai savā praksē pieņem pēc tam pa naudu. Vajag maksāt viņam vēl lielāku naudu bērnu slimnīcā, lai pacientiem mazajiem ir valsts apmaksātais pakalpojums. Un Čakšas kundze, kā jūs ziniet, viņa bērnu slimnīcā valdes priekšsēdētāja, Stradiņas slimnīcā valdes locekle, un šis uzdevums, ko es liku, tas ir uzliku, ir ļoti apjomīgs, un viņa uzrakstīja valsts sekretārei atlūgumā ierakstot, Stradiņos atlūgumu ierakstot, ka gribs visus spēkus veltīt bērnu slimnīcai. Belērķis kungs, pavisam īsi noslēgumā daudz cilvēku noteikti par to interesējas. Nākamgad ir arī izmaiņas saistītas ar to, ka C hepatīta slimniekiem tiks pilnībā apmaksāti visi medikamenti. Tomēr vai visas tās zāles, kas tiks iegādātas, būs jaunie inovatīvie medikamenti, jo ārstu biedrības prezidents Pēters Apiņš paudis bažas, ka uz Nacionālo veselības dienestu tiek izdarīts spiediens un tāpēc tas iespējams gatavojas iepirkt vecās un daudz neefektīvākās zāles. Kā ir? Tātad Apiņa kunga bažas, es saprotu, bet tās ir pilnīgi nepamatotas. Absolūti nepamatotas. Valsts ne tikai šobrīd 100% kompensēs tos C hepatīta medikamentus, ko kompensēja agrāk. Mēs kompensēsim arī šo superdārgo terapiju, kas izārstē 98% gadījumu. Viņai superdārga arī kompensēsim 100%, bet kuru pacientu ārstēsim ar kurām zālēm, to noteiks ārstu konsīlijas, balstoties uz sekojošiem kritērijiem. Atkarā no vīrusa genotipa, jo ir tāds genotips otrais un trešais, kur tās supermodernās zāles nepalīdz. Tur var tikai tās, ko Apiņa kungs dievē par vecajām, kaut gan tās ir labas, inovatīvas zāles. Un atkarā no slimības stadijas, no F0 līdz F4, atkarā no tā, cik ļoti lielā mērā ir skartas aknas, kā arī atkarā no tā, cik agresīvi vīrus vairojas. Respektīvi izlems ārstu konsīlijas. Ārstu konsīlijas, pie kam? Nebūs nekāda bažu par to, ka rinda tiek kaut kā savādi menedžēta. Būs valsts reģistrs, būs ministru kabineta noteikti.
noteikumu līmenī noteikts C hepatīta pacientu reģistrs, kur katrs solis būs atainos un būs absolūta skaidrība, kāpēc kurš pacients ir ārstēts ar kādu medikamentu. Tas ir laba ziņas, Bilevičs kungs. Tās ir ļoti labas ziņas. Priecīgus Ziemassvētkus un vēlamies veselību visiem jaunajā gadā.